Viens no skaidrojumiem, kāpēc starptautiskā sabiedrība Latviju nesaprot, ir tāds, ka tā nesaprot mūsu valsts augstāko amatpersonu teikto. Gan valodas nepārvaldīšanas, gan konkrēta viedokļa trūkuma dēļ atbildīgie ministri minstinās gan starptautisko aizdevēju un ārvalstu mediju, gan savu kolēģu priekšā. Korespondents Kristaps Petersons fiksēja augstāko amatpersonu uzstāšanos Baltijas attīstības forumā Stokholmā un lūdza komunikāciju speciālistus tās komentēt. Premjers Valdis Dombrovskis kāpja tribīnē ar sarežģītu iepriekš sagatavotu runu, kuras laikā putrojas un stostās. Taču, kad pienāk laiks atbildēt uz tiešiem jautājumiem, valdības vadītājs demonstrē teicamu komunikācijas prasmu. To gan nevar teikt par ekonomikas ministra Arta Kampara gaitām forumā. Panelī, kurā ministrs uzstājās kopā ar respektablām amatpersonām, viņš nespēja skaidri formulēt viedokli un atbildēt uz jautājumiem. Kulmināciju ministra komunikācija ar starptautisko sabiedrību sasniedz vakarā. Pasākums notiek Zviedrijā, Latvijas vēstniecībā. Zālē atrodas zviedru investori. Daži ar vienu kāju jau ir Latvijā, daži vēl tikai domā, investēt vai neinvestēt. Un ministram Kamparam tiek uzdots ļoti vienkāršs jautājums. Ko Latvijas valdība nākamo divu mēnešu laikā plāno darīt ar starptautiskajiem aizdevējiem? Kāds būs sarunas, kāds būs nākamie soļi? Un lūk, ministra Kampara atbildi. I am sure that inside our country and between our partners we have take a good solution for the problem in the next two months. I think there are nothing to do especially today, nothing to change especially today. Easy we can speak about it and easy we should contact between us and we are sure that we should create a budget for 2010. Eksperti uzskata, ka valodas dēļ ministra teikto vēl varētu izprast, taču redzama klāja amatpersonas nespēja formulēt domu. Ja man būtu jāsēž otrā pusē, es pilnīgi neko nesaprastu, kas ir tendence, kas ir tās lietas, kas tiek darītas, un man nerodās nekāda skaidrība, diemžēl. Es mēģināju vairāk reizes saprast, kas tur ir runāts, es neko nesapratu. Ja jūs uzrunājat investorus, kā jūs pārliecināt par uzticamību un rosināt investorus atkal uzticēties Latvijai? Some signs right now from Latvian current economy situation, macroeconomical. First one, our current budget deficit account deficit is plus 14%. Ministra tieši neatbildēšana uz jautājumiem ir ierasta lieta Latvijā, bet ļoti mulsinoši cilvēkiem, kas pieraduši pie skaidras valodas, norāda eksperti. Es pirmais, ko pārdodu akcijas, ja man pieder Zviedru banku akcijas, kuras ir pārstāvētas Latvijā, jo bankas, kuras kreditē valstī, kur tiek šādā veidā pārvaldīts, nu nevar būt drošas par savu naudu šeit. Man drīzāk ir jautājums, vai tiešām Kamparkungs nezināja atbildes uz šiem jautājumiem, vai vienkārši to var novelt uz angļu valodas nezināšanām. Bet kopumā es nesaklausīju atbildes uz uzdotajiem jautājumiem. Eksperti norāda, nav brīnums, ka mūsu amatpersonas starptautiskajā presē bieži tiek pārprastas vai viņu teiktais tiek interpretēts nepareizi. Zinātāji saka, ka, lai arī panākts progress, slēgtajās sarunās ar starptautiskajiem aizdevējiem novērojam līdzīgu tendenci. Kristaps Petersons, Ince Ivans, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.